Šīs ir pieci. Linda Vilmansone. Čau! Čau! Klausāmies kā vārās. Saka, vai tad arī lieliem ekspertiem gadās feili virtuvē? Arī lieliem ekspertiem. Es nezinu, es maziņš varbūt eksperts. Nē, nu salīdzinājumā ar mums normālajiem, parastajiem virstīgajiem, tu tomēr esi eksperts. Nu, īstenībā man feili gadās ļoti bieži, jo man ļoti patīk eksperimentēt. Un man nu, katru reizi taisot tās receptes, katru reizi kaut ko pamainu. Un es domāju, varbūt šoreiz vajag tā. Un tad bieži vien tas novada tā kā pie balvas podrūķim. Ai, kāds labs izteiciens, jā. Nu, jā. Man jau arī gadās, nu, diezgan pabieži sanāk kaut ko piededzināt vai kaut ko, ne tā. Jā, man arī gadās, bet es nekad neatzīstos. Es gan. Tas ir paredzēts. Nē, es rēķinos ar to, ka nu, ir iekļauts tas fail procents, kas nu, tā kā obligāti nu, vienmēr gadās. Viņš vienmēr ir tas procents kaut kāds iespējamība. Jā, un tā kā gatavojot mājās, tas vēl tā, labi, vienreiz tas bija ļoti skumji, jo es aizmirsu ūdeni, kas vārījās, un es noindēju papagaili. Tas jau tad ir pavisam bīstami. Nu, tas bija ļoti letāli, bet tādi smieklīgāki gadījumi ir bijuši. Nesen, jā, nevis nesen vasarā staisīju vienam banketam pesto. Tā kā iepriekšējā dienā, lai konkrētajā dienā būtu tā kā vairāk laika. Un es taisu un izmantoju tā kā visas sastāvdaļas un tajā brīdī. Es nezinu, kas man notika, bet tas viss pesto man uzgāzās virsū un izgāzās pa visu grīdu. Sanāca ļoti labi Instagram bilde. Tas gan, tam es ticu. Jā, bet tas gadās iznībā diezgan bija kaut kas izgāžās, tas vēl ir sīkums. Tad vēl es esmu atklājusi ļoti labu lietu kā virtuves pulkstenis, jo es regulāri aizmirstu kaut ko ielikt krāsnī, ielikt tu krāsnī, un tad tas paliek. Jā. Un tad tas paliek tādā stipri melnā krāsā ar izteiktu aromātu. Es gal zinu, jo es vairāk cenšos, jo es vairāk zinu, kad es tagad gatavoju kādam tā īpaši kaut ko, ja, nu, jo lielāka iespēja, ka tur kaut kas aizies šajā. Vienmēr ir lulupica. Vienmēr ir lulupica. Un tev tur kaut kādi piemēri arī, ko tu atsvedi par lielākajiem failiem? Jā, teiksim, nesen man bija žurnālam jāgatavo pankūkas. Nu, tieši speciāli vienam klientam, kas bija nu, gribējis savam produktam pankūkas. Man baigi nepatīk cept pankūkas. Nu, man arī nekad nesanāk, man viņas vienmēr sanāk pārāk šķidras, tad piedag, tad, nu, tad neizcepās. Un tieši tagad pēdējo reizi es biju izskatījis visas pankūku receptes, zvanīju vēl māmai, prasīju pankūku receptes, jo es pankūkas pat tikpat kā necepu. Un es taisīju raugu pankūkas ātrās ar kefīru. Viņas tad līdz tās laikam neskaitās raugu, bet nu jā. Un es sāku cept un es nesaprotu, kāpēc manas panas veidojas tādu putu mākonīši vienkārši. Un nekas nesanāk un metās burbuļi un neko nav. Un izrādījās, ka nav milti pielikt. Nu, vismaz diētiski. Nu, Vai bija jāizmet tomēr? Nu, ko drūķis dabūja? Oj. Runājam par neveiksmēm virtuvē. Mums atnāca arī klausītājs atrakstījis, ka neveiksmīgi mēģinājis sakult biespienu ar saldo krējumu. Nu, ka tur viss ir atdalījies un nekas nav kūlies, tā kā mēs apspriedāmies un laikam tur vajag vispirms sakult to putu krējumu un tad to biespienu likt klāt. Jā. Vai arī var biespienam mazliet pieliet jēlu putkrējumu, nē, bet nu saldo krējumu vienkārši, bet maz drusciņu tikai un tā kā pakult, tad viņš sanāks tāds bišķiņu vīgāks. Es galīgi nevaru atcerēties neko konkrētu tādu, nu galīgi garām, ko es būtu izdarījusi tagad, nu apzinīgā vecumā, bet tad, kad es vēl biju maza un vispār neko nemācēju gatavot, es atceros, ka es gribēju izcept pīrāgus un man likās, ka nu kas tur ir, nu milti un ūdens jau vien ir, nu tā es arī satēsīju to tā saucamo mīklu no miltiem un ūdens, sapildīju ar ievārījumu, izcepu un tad aicināju ciemos radiniekus un viņiem bija jaunāk ēst. Viņi ir izcepās? Viņi izcepās, nu jā, bija nu tā fiziski sakožami, apēdami viņi bija, bet nu, fiziski, bet garšoja tas drausmīgi. Nu, godu vārds drausmīgi. Būt. Es arī agrāk bērnībā ar saviem šedarviem, nu, cienāju rādus neizbēgam sāļiem ēdieniem un viņi centās tā kā piekrist, ka tas ir okay un garšīgi. Es atcerējos arī draugos ir tā sērija, kur Reičela gatavo. Nezini, tur, kur viņa saltājas, tad kaut kādu viņa grib taisīt. Tāpēc, kā Angļiem ir tas viens ēdiens, kur ir maltā gaļa, kartupeļi, nu tādas sāļās lietas, bet viņš saucās pudiņš vai nu kaut kas tāds arī izniecos. Un viņai tur kaut kas sajuka. Un ielika zemesriekstu sviestu. Jā, un ievārījumu, ko viņai tur viss sajuka. Un tad... Bet Džojiem bija vienīgajiem un garšojiem. Viņš teica, ka tur visas ir labas lietas, un tu nevis tačakarēt ēdienu ar labām lietām. Ja saliek viskādu ko labu, un tu, kas tur slikts var sanākt?
Jā. Bet par vīriešiem runājot, ko tu tur man teici? Jā, ir, mums ar draudzinēm ir tāds, man daudz draudzinas diezgan labi gatavo, un tad mums ir tāds, nu, tā kā nosacīt jociņš par vecpuišiem, ka viņi parasti kā pick-up line, kā savu firmas ēdienu mēdz uzaicināt pentenes uz vakariņām un piedāvāt vistas saldkrējumu mērcē ar pastu, kas visbiežāk ir, nu, tā kā makaronu ar vistas filēs gulašu, nu, tā kā... Makaronu ar gaļu. Nu, bet arī to jau var uztaisīt garšīgi. Protams. Nē, es jau nesaku, ka tas ir negaršīgi, bet man parasti iepriecina tas, kā tas nosaukums tiek pasniegts. Tā ļoti eleganti, ka tā ir vistas saldkrējuma mērcē ar pastu. Saldkrējuma. Mums atrakstīja tikko vēl viens klausītājs, kuram gadoties, ka tā esi mērķi miltu vietā kartupeļu cieti pielikt. Bet... Man liekas, ka es arī tā esmu darījusi. Tas kaut kas briesmīgs. Es ne, man šeit, ka kunkulīši sanāk, ne? Es neesmu mēģinājusi. Nu, it kā atraksti, klausītāji atraksti, kas tad notiek, kad pieliek kartupeļu cieti? Nu, it kā kartupeļu cieti arī ir biezinātājs. Nu, jā, teoretis... jo, ja tā, viņa tā, man liekas, vienmērīgi izskaisa tā, es mēdzu tā darīt. Bet, ja un es nezināju, ka tas ir slikti. Nekas jau nav slikti, kamēr pašam garšo, bet ja taisa mērķis labāk un ja izmanto miltus, labāk ir viņus iepriekš ūdenī tā kā sabiezināt un liet kopā ar ūdeni tajā mērcē klāt, tad viņa vienmērīga. Ar vēsūdeni. Jā. Jā. Es vienreiz, jā, šito es atceros, gribēju vienreiz sajaukt miltus ar karstūdeni. Tad tur gan nekas labs nesanāca. Man jāatzīstas, ka es bieži grēkoju ar ūdens nepietiekumu dzeršanu. Un es skatos tieši Facebookā vakar, Lina Vilmanis un ir ierakstījis, ka viņai tāda pati problēma. Jā, man tā ir problēma jau no bērnības. Un man arī mamma teica, ka es pat kā zīdēns nedzēru ūdeni, ka man spied un es to, nu, tā kā spļāvu ārā. Nekas nav mainījies, es turpinu nedzirt ūdeni. Turpinu spļaut ārā ūdeni? Turpinu spļaudīties. Man nedaudz uzlabojās situācija tad, kad es pārvācos uz Angliju, jo tomēr tur ļoti cilvēki vairāk par to domā un man arī visu laiku motivē, lai es vairāk dzert, un tad es vismaz apzinājos to problēmu. Vismaz apzinājos, ka kaut kas ir jāmaina, bet nu vēl aiz vien dažreiz ir tā, ka man pirms dažām dienām bija tā, ka man ļoti galva sāpēja vakarā un es saprotu, jā, es vienkārši aizmirsos padzerties tajā dienā. Starp citu meitenes, tas nav tā, ka obligāti visiem ir vajadzīgi tie 2 litri. Ir nu, cilvēki, bet kaut vai kuriem... bišķiņ ir vajadzīgs katram. Nu, kaut vai bišķiņ jau tu uzņem ar visu to, bet nu tā, ja tev nav tiešām, tu par varītēm nevar dabūt ūdeni iekšā, vienkārši tavam organismam nav vajadzīgs. Tas ir arī atšķirības vienkārši. Nē, es aizmirstu. Es, piemēram, dzeru 2 litrus un vairāk ūdens, jo man šeit ir karsti. Un visu laiku presās tā kā, bet nu, es nezinu, ja jums tā nav, tad... Man liekas, ka tas ir jāuztrenē. Jā, es piekrītu Martai. Jo man arī ir dienas, kad es neiedzeru ūdeni, man vakarā sāp galva ir slikta. Tik slikta pašsajūta vispār. Un tad, kad es pie tā piedomāju, man ir labāk, bet man arī cilvēki komentāros ļoti daudz ir sarakstījuši dažādas variantas. Es izlasīju arī visu to saraksti, lūdzu, izlas labākos ieteikumus. Jo tas, ko arī minēja Linda, kāds ir minējis, ka uz vienu ķermeņu kilogramu ir nepieciešama 0,3 litri. Nē, 0,03. 0,3, nu, 30 ml, jā, sajaucu. Un citi atkal raksta līdzīgi kā Linda, ka ja neprasās, tad nevajag. Ne, tad... Ne, es nedomāju tā, ka vispār tad nedzeriet, jā, bet nu tā, ka tos obligāti 2 litrus un kad paliek vakar beigās, es vēl 0,5 apmēram jāizdzer un tu vairs nevari un jaugardējums galva tik traki, ne. Bet tas ir tik svarīgi arī, piemēram, ja cilvēks vēlas uzturēt savu labā fiziskā formā un varbūt notievēt, jā, tas tik ļoti, ja tu padzeries arī pusstundu pirms ēšanas, tur arī tik daudz neapēd. Jā. Tā, nu, man tāpēc arī patīk dzert ūdeni, nu, tāpēc man patīk sev piespiest, jo tad es jūtos arī pati vieglāk un labāk, bet te no pāris ieteikumiem ir, ir triks turēt pudeli, cik tuvu vien var, un tā kā liet mazākos daudzumus. Un tā, lai pati jau smadzenes pašas grib tā kā to roku pastiept, vai ne, jā. Pēc ūdens. Vēl man ir pašai triks, ka es vienkārši leju ūdens mukās krūzītēs, un tad no skaistiem traukiem vairāk gribas dzert. Man no krūzītēm, piemēram, negarš ūdens. Es varu tikai no pudelēm vai glāzēm iedzert. Jā, un tad te vēl ir variants, kur pazuda, kāda man draudzina ir ierakstījusi, pazuda. Nu, sadalīt, es lasīju arī, viņa rakstīja, ka, piemēram, ja pusotras litras jāizdzert, tad sadala to 3,05 pudelītēs. Jā. Bet tu zini, ka tu, piemēram, līdz 12. tu izdzer pirmo, pēc tam nākamo, un tad... Nu tā, lai tu reāli izmēri, cik tu izdzer, citādāk ir, nu, tādiem sliņķiem kā mums, laikam vajag tādas stingrākas noteikums, citādāk mēs varam vienkārši aizmirst un arī nezināt, cik mēs esam izdzēruši. Jā, ir viens variants, bet man tas nestrādājas ilgu laiku, ir telefonam aplikācija Water Balance. Ah, un viņa sūta atgādinājumus un...
Tu vari ierakstīt savu ķermeņa svāru un viņš aprēķina tā kā optimālo daudzumu, cik ir nepieciešams. Tas un... gan noteikti atkarīgs no tā, kādas ir fiziskās aktivitātes un karstums. Tur var norādīt arī, cik bieži trenējies un kad, un var norādīt tieši kādas dzēriens tu patērē, jo bieži vien, nu nevis bieži vien, bet tēja dehidrē. Un lai arī tā liekas, ka tu dzerot ar tēju Jā, bet tas ir kafeīns. Tas ir kafeīns un tas dehidrē, un tāpēc tā aplikācija pat aprēķina, līdz ko iedzer glāzi tēju, viņš atskaita nost kaut kādus tos procentus. Aha, un kas notiek, ja kolu iedzer? Nezinu, neesmu mēģinājusi, es kolu īstenībā reti dzeru diezgan. Es cenšos arī pārāk neaizrauties, jo pirmkārt tajā īstajā kolā un orģinālajā parastajā tur ir ļoti daudz kaloriju, ļoti daudz cukura. Savukārt tajās, kas ir it kā diētiskās, ja tur ir vēl nezinu kādas dievzīmes par kaut kādu brīnumu. Un viņi izraisa atkarību. Man bija kursā meitene, kur tiešām viņai ir izdzēra kādas trīs bunžiņas dienā ar to diētisko kolu. Bet tur ir iekšā arī kofeīns, nu, un tas ir tāpat kā ar kafiju. Protams. Ja vajadzīga enerģija, nu tāds sliktais lādiņš, tad jau bieži saka, vai kāpēc snikeru kopā ar kolu, un tad tu esi jau... Bet tas ir uz brīdi, bet, jo protams, tas uzsita insulīnu uz konkrēto brīdi augšā, un pēc kāda brīdi, ka viņš krīt lejā, ir vēl lielāks nogurums. Tieši tāpēc jau ir ar kafiju patiesībā, jā. Kad mācās un visu nakti dzer kafiju, tad es tā nevaru. Es no Ulda Ziediņu zinu vienu ļoti labu padomu. Viņš arī Ulda gudrības. Ulda gudrības. Kad mēs strādājam kopā, Ulda arī bieži no rītiem ļoti nāca miegs un tās trompetes trombons spēlēja. Es dabūšu pa mīzu. Un viņš dzēra no rītiem svaigas piest sulu. Un tas arī palīdz. Jā, ingvers arī palīdzot. Tikai negaršīgs, vē? No, fuj. Nē, bet par to kolonāju tas nevar. Nu, ka palastās šausums arī, ko tik ar viņu nevar iztīrīt, tad traipus izlietnes un vēl nezinu, ko tad jau pilnīgi. Jā, ir dažādi veidi, ko var darīt. Jā? Tā. Es zinu, ka var izlietnes mazgāt. Var izlietnes mazgāt, tad kola ir ļoti laba, lai iztīrītu tauku traipus no drēbēm. Un vispār, nu, kola ļoti labi arī noņem dažādus, nu, jebkur tauku traipus gan no drēbēm. Piedzināt spānus ļoti labi var attīrīt, rūsu. O, piedzināt panna. Tas sasaucas atkal ar mūsu pirmo tēmu par virtuves neveiksmēm. Jā, tas tā kā ļoti labi palīdz un izrādās, ka arī kožļājumo gumija, ja viņa tā kā ielīp matos arī ar kolu, var dabūt ārā. Nu, skaidrs. Jo viņai ir tik ļoti daudz tās skābes iekšā, ka nu, tas viss izšķīdina. Tā tad rezumē šodien, es domāju, varētu būt neuztraucamies par neveiksmēm, jo tāds gadās visiem. Un viņas var atrisināt kolu. Un viņas atrisināt kolu, dzeram daudz ūdens un neaizraujamies ar kolu un kofeīnu vispār. Un ar tevi mēs, protams, tiekamies katru dienu 5 pie galda receptē un vairāk parunāsim atkal pēc nedēļas, vai tā? Jā. Labi, Linda, tā, lai tev jauka diena. Čau, čau. Arī, čau.